mums. Nu, pastāsti, kas tev bija pa bažām? Es domāju, ka tā ir vējā osa. Šitā te, ja? Jā. Un kāpēc tu tā domāji? Tāpēc, ka viņa ir gara. Gara ļoti padavusies man, ja? Auzes jau parasti zemes tādas. Uh-huh. Un... Varētu būt ar, ka tev zeme laba. Nu, protams, tev ir dārs tomēr. Klau, bet kas tur ir ar tām vējauzām? Vējauza, viņa praktiski atšķirās. Pagaidi, nu es taču nedzirdu, ko tu saku uz šito pusi runā. Vējauza, viņa ja ir, viņa atšķirās no auzes. Ar ko viņa atšķirās? Auzai, parastai auziņai, ir skariņas tādas kopīgas, nu tādas sakļautas kopā ir šitādas. Uh-huh. Jā, vējauza, redz, viņa ir izspūrusi. Uh-huh. Tur tev kaut kādam speciālistam jāprasa. Uh-huh. Un kas ar to vējauzu ir? Viņa ir? Tā es saprotu, ka viņa ir indīga praktiski. Jā. Viņa nav lietojama. Tāpēc viņa arī pārsvarā, ja viņa kuļ nost pabību. Un ja ir iekšā vējauza, viņa nosit cena. Nu, protams, jā. Bet kā tur bija? Tu viņas kādreiz lasījis ārā no lauka, jā, vējauza? Mēs speciāli gājām pa lauku un plūkojām viņas ārā. Mm-hmm. Bet visu šitādas te... Tādas visas paliek tikai vēl šitādas zemās. Mm-hmm. Tā, viņas bija garākas arī, ja, tās jā, vējauzes? Jā, viņas pārsvarā ir šitādas garas visas vējauzes. Mm-hmm. Un no viņām tev rociņas bija? No rokas viņa sēda. Sēda pilnīgi mm-hmm. rokas vējauzes. Turku viņa ārā, viņa nevar tik vienkārši izplūkt arī. Šitā viņas plūkājām ārā un nesām ārā no lauka. Tā nav iekšā labībā. Mhm. Tāds pilnīgi darbiņš bija, ja? Mhm. Un viņa ir indīga? Nu, šitā sula viņa ir indīga. Nu, bet graudi? Pa graudiem es nezinu, kāpēc viņas plūkā ārā. Nu, droši vien, lai sēkla nesabojās. Lai nesasējās, jā. Bet graudi viņām, tu domā, arī varētu būt indīgi? Varētu nelietojami. Ja jau viņas atsījā pat nost. Mm. Nu, interesanti gan. Un tā pilsētā jau neviens nezina vispār. Nē, nopērk auzu. Auza viņa ir. Tikai ne tāda. Es šitās tirgu nopirku. Bet nu, tu domā, ka šitās varētu tomēr būt īstās, ja? Varētu būt īstās, jā. Tādas. Tik daudz viņas baigi padevušās. Nu jā, nu kā jau augu dārzā ieaugušas ražīgā zemītē. Tā jau kaut kas ir jaukts tev no sēklām, vai ne? Nā, skaties, reku, kas te ir. Miezītis. Miezītis. Nu, te mēs tos miezīšus varētu izlasīt, uztaisīt jumīti. Miezīši te jau pāri ceļam, lielie lauki. Jā. Tā un nav jāiet. Te man salātiņi. Paskaties, kādi man brokoļi padavušies. Ak, Dievs, kas pa brokoli. Paskaties, kāds skaistūks. Tie garšīgi. Un te man būs briseles kāpostiņi. Tur viņi aizmetušies ir. Šitos jau tu vari. Būs kaut kas jau būs. Nu, negāz viņu. Nelīgo manu briselīti. Kas jau būs? Uzklūks tev gliemeži, redz. Jeb tauriņi, burkāniņi, arī smuki. Kāpusti gaulē, tad būs uzgāt pelni. Rukula pāraugusi, dilītas tādas šādas. Rozmarīns tā neko, bazilika tāda šāda neauga. Puķkāpostiņi arī man tā neko skaties aug. Umagums. Un magonītes, skaistulītes, un amarants, reku, ir. Tas, es biju gaidījis, ka viņš izaugs milzīgs un liels, bet nekā. Un liniņi. Paskat, kādi gardi liniņi pilni ar selēnu. Tajās bumbās ir selēnas. Un kāda vēl tur eļļa bija iekšā? Linos, ko? Kas pēļļu ir linos? Tā arī ir. Linsēkla eļļa. Jā. Bet linsēkla ir pēkšs caurīs. Jā.
Un tu gribi teikt, lai vēderīzē labāk, ja? Jā, baroti viņiem caurie peļiem, tad pārsturā bija svāra tā kā tumi un dod. Jā. Reku tie zilie linu ziediņi skaistie. Jau kāposti zin, kas ir jāapbera pelniem. Tik tu tie kāposti. Nu, bet vismaz tev nenoēdīs gliemežu.